atrodamies muzeja krātuvē, kurā glabājas arheoloģiskās tekstīlijas, ādas un koka priekšmeti. Tekstīlijas glabājās atkarībā no izmēra šajās atvilknēs, lielākās. Pavisam šeit jūs redzat tādās mazākās atvilknītēs. Un šeit glabās arī dažādas stēpu rekonstrukcijas, kuras mēs darinām pēc arheoloģiskajos izrakumos iegūtajiem materiāli. Šeit jūs redzat Latgaļu villainas fragmentus, kādi tie ir, kad mēs viņus izceļam arheologi no zemes. Tad te maz ko var saprast, kas tas ir bijis un kāds izskatījies, un pateicoties restaurātoru darbam, mēs varam iegūt vēlāk ļoti vērtīgus materiālus. Šeit ir redzami arī dažādi audumi. Speciālists uzreiz atšķir, ka šeit, protams, ir līnu audums, un zemāk ir vilnas audums. Te ir celaine, līdzīgu tai, kādu jūs redzat šeit. Un te ir dažādi bronzas rotājumi, kas ir izmantoti gala spirālītēm, ieaustie rotājumi. Un arī bārkstis redzamas, tāpat iespraustā sakta un daudz citādu detaļu, kuras pēc restaurācijas būs iespējams visas kopā apskatīt un aplūkot, saprast, kas ir no kuras apģērba daļas. Restaurātors darbā izmanto dažādas metodas atkarībā no katra konkrētā gadījuma, gan audumu skalošanai destilētu ūdeni, gan arī mehāniski attīra no netīrumiem, no augsnes. Tāpat arī bronzas rotājuma tīrīšanai izmanto daudz dažādas metodas. Kas tas tāds ir? Ūdras skaļas skaļas. Skaldels ir tas, kas zīmā ņem skaļas, tas, ka virsmi tīrīnos. Ņemot vērā, kādi mums ir dažādi šie arheoloģiskie priekšmeti, ir gan lieli, kuri stabils metālu kodols, gan šādi, kuri kopā gan metāls ar augumu, mums ir visdažādākās iekārts, ko mēs jūs varam pieņemt. Tad šī ilgstošā procesa rezultātā mēs iegūstam šādu te baudāmu un visiem saprotamu priekšmetu, kuru pēc tam pētnieki var izmantot tālāk, skatīties, kādas bijušas krāsas, kāda ir bijusi auduma tehnika un vēl daudz citus jautājumus skaidrot, kā arī gatavot rekonstrukcijas. Šajā skapī muzejā glabājās īpaši vērtīgi atradumi un tās ir tekstīlijas, kas ir saglabājušās pilnā apjomā. Tās ir villainas, pārsvarā tās ir Latgaļu villainas. Un šeit jūs varat apskatīt viņu no 11. Gadsimta ar tātad rotājumiem piešūtu audeni un audumā iespraustu saktiņu. Zvaigžņu sakta tā ir. Arī šeit mēs varam nolasīt visu villainu svarīgāko informāciju, kas nepieciešama, lai uztaisītu rekonstrukciju. Tātad mēs redzam izmērus, bārkšu veidus, malu apdari, rotājumus.